Sveiciens Retro istabā! Klāt ir kārtējā atkastēšana, un šī atkastēšana ir mazliet īpašāka, jo tomēr klāt ir Ziemassvētki, un man ir mana pirmā Ziemassvētku dāvana. Tepat tās blakus mētājās pa zemi šobrīd, kuru es gribu atvērt ar jums kopīgi paskatīties. Un dāvana nāk no tālās Japānas, tātad Japāņu salavecis man kaut ko ir atsūtījis. Un kas tas ir, es nevaru sagaidīt jums patiesībā parādīt. Es jums pa godu reku pat lampiņas esmu uzvilcis, smukas, un tagad mēģināsim atvērt to kasti, kas gan nelien īsti man te uz galda, bet nu, kā ir, tā būs jāiztiek, vienvārds sakot. Tā, neesmu vēl apskatījies, protams, nec kā tur tas viss izskatās, nec kā tas ir iepakots, un vai vispār kaut kas dzīvs tur ir. Man nevisai patīk, kā tas viss šobrīd izskatās, godīgi jums pateikšu. Jo izskatās, ka kabeļi ir atsevišķi iepakot. Labi, es ņemu ārā no tās kastes un tad arī parādīšu, kā tā kastīte izskatās. Japāņu vilciens ar Go... Kā viņš tur bija? Jans, Jang, kaut kāds tur Jang, Zang, Zmang... Neatceros tagad, kā viņš tur izsaucās. Bet jā, šīs te atsevišķi tāds vilciena simulators. Ok. Vilciena simulātori. Man nepatīk, ka vadi šeit tā ir iepakota. Kāpēc te vadi ir iepakota atsevišķi? Man var kāds izstāstīt? Tas man kaut kā neiedveš nekādu uzticību, godīgi sakot. Liekas, kaut kādu pilnīgi lietotu kasti atsūtīšu. Nekādu man sarūsējušas ir šitās šķēras. Nu labi. Katrā ziņā ļoti ilgu laiku gribēju šādu te iekārtu, un šīs iekārtas labums ir tas, ka tas nav vienkārši kontrolieris. Bet tas ir patiesībā kontrolieris ar iebūvētu spēli iekšā. Tā kā atsevišķa konsola, principā. Nabi. Nu, nāk man līdzi te USB kabelīts. Tad nāk visparastākais HDMI kabelis. Nezinu, kāpēc viss ir ārpus kastas, tiešām īsti nezinu. Un nāk slavenais disks ar pavadošo mūziku, kas šajā spēlē ir laikam. Es gan nezinu, vai tā mūzika spēlē pašā ir iekšā, vai viņas nav spēlē. Vai viņa vienkārši atsevišķi ir jāuzliek, kā vecajos labajos laikos uz atsevišķi CD atskaņotā. Bet nu, katrā ziņā te tie gabali kaut kādi, ka tu brauca vilcienu noteikti. Ir. Nu, paskatīsimies, kā izskatās pats agregāts. Tā, nu, kastē jau, protams, spēle pati ir japāniski arī, un kā jau vispirms tam mēģināju atkal pateikt, man taisot vaļā kastes domas skrien visos iespējamos virzienos, un es neko nevaru pabeigt īsti līdz galam pateikt. Tad es tagad mēģināšu pabeigt. Par man pašam simulātori tīri labi patīk. Nu, man patīk tie gruzaviku simulātori, piemēram, jā. Kadreiz atceraties vecos labos daļņi bojšikus bija tādi, vai ne, krievu ražojums spēle. Un es to spēlēju bērnībā tā kā traks, un līdz pat šai dienai spēlēju tos simulātors. Man viņi tīri labi patīk, bet vilciens, kur īsti stūrēt nevar, vai ne? Nu, ko tu tur brauc pa to sliedi un brauc? Nekad nedomā, ka kaut kas tāds reāli pastāv. Un pastāv, sāku meklēt, skatīties un pastāv. Un ir atsevišķi kontrolieri, kurus var pieslēgt pie Nintendo Switcha. Ja? Ir kontrolieri šādi, ko pierubī klāt pašu Switcham. Un var spēlēt uz Switcha spēli ar šāda tipa kontrolieri. Un ir arī vienīgais šis te plug and play, kur rakstīts kontrolieris, kurā spēle jau iekšā ir iebūvēta. Un man patiesībā patika šis variants daudz labāk, jo šī ir, tā teikt, atsevišķa iekārta, kurā jau visam jābūt ir iekšā. Jā, uzmetam aci. Tad pamācība rekur un droši vien, ko uzlīmīta reku kaut kāda arī ir. Kas mums te pamācībā, kuru mēs, protams, ka nesaprotam tā vai tā. Spēles, starp citu, kas ir iekšā tur, viņa ir, ja nemaldos, tad japāniski. Pārsvarā viss tur ir japāniski tajā spēlē. Nu jā, re, kur ir pamācība, kādas līnijas ir šajā spēlē laikam. Kādi vilcieni ir pieejami? Izskatās, ka ātri vilciens arī viens ir pieejams. Tā. Tad, kas tie kloķi, tie klaņi, ko tie klaņi dara? Nu, un pa lielam spēle to šādi arī izskatās. Es pamēģināšu, protams, arī pieslēgt, paskatīsimies, vai sanāks pieslēgt man, vai nesanāks viņu. Parasti man šeit neko nesanāk pieslēgt ar pirmo piegājienu, bet nu...
Un uzlīmīt. Tā. Katrā ziņā priecīgs es esmu par šo Ziemassvētku dāvanu no Japānas pilnīgi noteikti. Un ceru, ka būs tikpat interesanti arī viņu spēlēt patiesībā. Ok, reku pats aparāts, paši kloķi. Ja kādreiz ir gribējis kāds braukt no jums ar vilcienu vai operēt tramvaju, tad man liekas, reku šis ir labs variants. Nevienu neapdraudot operēt vilcienu. Lai vai kas šis būtu, ja kāds ar vilcieniem ir pazīstams, tad varbūt man var izskaidrot. Man, protams, te sajāga nav nekāda. Nu, pirmais klānis kaut kāda bremze. Un kaut kāds vēl te. Otrs klānis kaut kāds. Nu, noteikti bremze ātrums, nu, un kas tad vēl select, start, nu, un tas arī pa lielam viss. Labs ir, varbūt, ka varam pamēģināt un pielaist šo te agregātu. Un viņš iet, kas te viņam ir? Viņam ir, jā, elektrība ir caur USB, visparastākais HDMI, kuru var piespraust, un viss viņam ir iekšā principā iebūvēts. Elektrība gatava. Vajadzētu būt. Ok, labi, skatamies. Mašīnists ir gatavs, kā jūs domājat, kas pa vainu bija? Protams, ka es biju iespraudis tukšo HDMI kabeli, kurš nebija iesprausts pilnīgi nekur. Tagad viss ir sasprausts. Visam vajadzētu it kā strādāt un notikt. Spēles nosaukums ir, reku es atradu, jo es pilnīgi nevarēju atcerēties, kā parasti. Deja de Go. Deja de Go Plug and Play. Nu, viņš saka kaut kā savādāk. Viņš saka, Dencere Go! Dencere Go! Dešere Go! Tātad šādi izskatās mums fantastiski vecie vilcieniņi nekur. Nu, ko tie visu kloķi dara? Nav ne jausmas. Tūliņ paskatīsimies. Kaut kas tajā visā arī ir angļu valodā, cik es noprotu. Ok, spiežam startu. Dešere Go! Jā, rekuri. Dešere Go! Ok, labi. Divi puļķi, ātrums droši vien bremze, ātrums. Startēm, aiziet. Dodam vaļā pa Japānu. Dodam vaļā. Tā. Konduktora darbs. Var strādāt kā konduktors. Var būt mašīnists pie ruļiem. Un var aiziet uz muzeju, paskatīties vilcienus droši. Ja? Ok, nu, options. Optionos neiesim. Iesim ātri, paskatīsimies vienkārši, kāds viss izskatās. Es nedomāju, ka mums baigās PLT sanāks, bet... Ok, aiziet. Ar ko aiziet? Ar ābur? A, ne, C, ne. Ok, nes kāpēc C ir aiziet, labi. Un te var izvēlēties, ja... tas ir līnijas reku. Chu line. Osaka loop lines. Nu, paņemam kaut kādu pirmo līniju. Un pirmo arī vilcienu droši vien, ja, jo izskatās, kad atvarās te tie līmeņi, re. Tokio un Kanda. Nu, labi. Daudz. Tā. Kontrole. Ok. Nu, pieņemsim, kad es sapratu, kas tas ir. Bet, nu, divi kloķi, vienvār sakot. Uz bremzi. Laikam šis ir uz bremzi. Nē, reku, sarkans ir. Droši vien, ka tā ir bremze. Te sarkans arī droši vien, ka ir bremze. Nu, tā pamata ideja ir noteikti sākt vilci... Labi. Tā ātrums jāuzņem, ir skaidrs. Labi, ar ko? Ar kuru puļķi? Nu, tātad, principā, pa lielam jau, cik es arī esmu skaties, tad konkrētā laikā ir jānonāk līdz konkrētai stācijai. Vai ne? Nedrīkst braukt pa ātru, nedrīkst braukt pa lēnu, un vajag apstāties ļoti precīzi pie pieturas, lai cilvēki var iekāpt, izkāpt. Jāpaņem nost ir šitie plasmasi, ne? Es tāpat nesaprotu, diemžēl, ko tu man saki. Man nāks... un reku lampiņa. Lampiņa tā? Lampiņa šitā. Man liekas, šī te lampiņa te lejā, reku. Jā, reku, viņi iedegās tikko kā. Ko viņi nozīmē? Pagaidi, tā lampiņa, pagaidi, tā. Ko es daru? Ka lampiņa iedegās, tad man laikam ir klānes jānorauj. Re, kur mēs sākam braukt. Jā, šitā ir bremze, šitā ir totālākā bremze. Tad te mēs uzņemam ātrumu. Ko? Un augšā tie cilvēciņi, tas nozīmē, cik tu labi, cik tev labi izdodās, jā? Viņš starp citu vibrē arī. Var just sliedes, ka es pārbraucu uz citām sliedēm, var just vibrāciju pašā kontrolierī. Tā.
ko tu saki? Nu, labi, labi. Pagad, no, šitā ir bremze, tad jāsanāk. Tā, pagad, jā, šits ir uzņemt ātrumu. Ok. Uz cik man vajadzēja? Uz 80 man vajag. Ui! Speedo! Speedo grazai! Nav pareizais speedo! 80 jābrauc ir. Zaraza. Speedo nav... Tā, vo. Ir. Nē, nav. Do. Ok, ir. Ir. Tagad nāk 55. Ev, nu. 50. Es nesvaru, ko es tam... Tā, šitas ir laikam throttles, jā? Tas ir uzdot virsū, jā? Un šis ir ātrumu jādot, jā? Es nesvaru, tā. Tā, bremzē. Palikuši 160 metri. Pagad, ko es izdarīju? Dod vaļā. Brauc. Ekikan deva teishichi igai de tomatte wa ikemasen. Mhm, labi, skaidrs. Tā, nu tagad es nezinu. Laikam šitā tad nav gāzīte ir atlaista. 30 km. Kas pātru tas ir? Pātru 30. Ai! Pagad, great. 78 cm palikuši. Nu, līdz pareizai laikam apstāšanās vietai. Nu, principā sanāk, kad visas spēles jēga šāda te arī ir, tad divi kloķi, ātrums, bremze laikam, un jāmēģina ir uztrāpīt pareizi tajās pieturās, lai tu apstājies pareizajā vietā, un tad tur bija tā zvaigžņu sistēma kaut kāda, un tad, kad tu savās, cik tur tās zvaigznes, tad laikam tajā momentā atvarās kaut kādi jauni līmeņi pa lielam. Ok, šāds nu lūk ir mans Ziemassvētku sūtījums no Salavecīša, no Japānas, tas ir vilciena simulators, un kādu vakaru noteikti, kad es iesēdīšos un pamēģināšu arī dzīvajā kādā no strīmiem pabakstīt šos te kloķus, un tagad iešu pildīt mājasdarbu. Iešu, lasīšu. Cik saprotu, šitas kloķis ir ātrums, tas kloķis ir bremze, pa lielam vairāk neko droši vien nav jāzina. Un jāmēģina ir apstāties pareizās pieturās pareizajā laikā un tikt pēc saraksta tur, kur tev ir jābūt, jānobeidz. Un vēl laikam tā bremzēšana bija tā, kad jānobremzē perfekti, jā, lēnām un smuki, lai cilvēki vagonos nenokrīt, tā teikt, no kāja. Ziemassvētku atkastēšanu es veiksmīgi varu noslēgt, bet mēs ar jums tiksimies tuvākajos strīmos, kur mēs dosimies Japāņu vilcienā pētīt Japāņu pilsētas un mācīties arī Japāņu valodu droši vien. Pagaidām, atā.